Pie slēgtā Krievijas ģenerāla konsulāta un pie pieminekļa sarkanā terora upuriem šodien Daugavpilī aizritējas atbalsta gājiens Ukrainai. Latgalē un Daugavpilī jākļūst vienotākai ar Latviju, un šī vienotība jāpauž arī ikdienā. Tā norāda gan pilsētas viesi, gan vietējie. Gājienam līdzi sekoja Dinija Jemeļjānova. Gājiens sākās pie Daugavpils dzelzceļa stacijas, un jau pēc pāris minūtēm dzelzceļa karogi plīvoja pretī slēgtajai Krievijas ģenerāla konsulāta ēkai. Tur atstājot sveces, vainagus un plakātus, izskanēja dažādākie pret okupāciju vērstie saukļi. Līdzīgi kā gājienā pagājušo pavasari, arī šoreiz uz Daugavpili protesta paušanai pret agresoru un atbalstam Ukrainai bija ieradušies cilvēki no dažādākajām Latvijas vietām. Ir svarīgi, ja cilvēks jūt citam cilvēkam. Nav svarīgi, kāda viņa ir tautība. Un tie krievi, kas iedomāja sevi to cilvēku vietā, kuru mājās atnāca ienaidnieks, Es domāju, ka viņi arī to saprot. Es gribēju pateikt Elksniņam, ka viņam laiks doties turpat, kur tam Krievu karkuģim un visi. Kas tieši tajā viņa rīcībā neapmierināja, šokēja? Es domāju, jūs visi dzirdējāt, viņš sauc Krimu par Krievijas teritoriju. Latgale ir Latvija, Latvija ir Latgale. Tāpat kā nekad nav bijis un nebūs atsevišķi Čiļi vai Čangaļi, ir latvieši. Katrs no sava reģiona, katrs savā ziņā atšķirīgs, unikāls, un mums jāpaliek ir vienotiem. Šie pilsētas viesi uz Daugavpili ieradās ar karātavām Putinam. Viņiem Krievijas nežēlība Ukrainā atgādina par padomju okupācijas pārestībām, ko izcieta arī šajienieši un viņu senči. Tāpēc gājiens beidzās pie pieminekļa sarkanā terora upuriem. Mēs visi esam tā dzirdējuši tādu populāro viedokli, ka Latvija ir zaudējusi Daugavpili. Es nesaprotu, kā var Latvija būt zaudējusi Daugavpili, ja Ukrainā vēl neviens netaisās atdot Krimu. Tad darām, lai nezaudējam Daugavpili. Cilvēki cenšas atbalstīt Ukrainu, bet ļoti maz Daugavpilī, ļoti maz pie mums ir tādu, kas ir labāk nerunāt un labāk par to, jo pat ģimenēs ir dažādi viedokļi, jo visa programma ir ieprogrammēta jau ir no padomju gadiem. Krievija ar varenai, viņi ir galvenie. Kritiku jau iepriekš izpelnījusies Daugavpils domes vadības nevēlēšanās mastā piemēries uzvilkt Ukrainas karogu. Vakar pašvaldība publicēja foto, kas liecina, ka tas tomēr noticis. Igaldies bija saprotami, neatkarības diena, un Ukrainas es biju ļoti pārsteigta. Ļoti, bet patīkami. Pirmo reizi gada laikā. Šodien gan Ukrainas karogs pie Daugavpils domes vairs neplīvo. Dinija Jemeļjānova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.